Ja. Multane, Germova, Svaža, Nachma Grupa, 55 plus, 55 talentů. Velte Svaža, Trešer. Prvá Gondra Stocka, Ozra Inára Fjodorova, Kontraša Ingrida Lamberte. Tak nosal šolgeis, kuri varbūt aizskavēšies, kaut ko. Lamberte, Fjodorova Stocka, būtu piegūti pedestālā, tālēkšana 50 plus rupa. Tā, vēlreiz nosaukšu. Tātad, Jevgenijs Galickis var saņemt savu diplomu un medaļu. Jānis Mangovskis saņem savu diplomu un medaļu. Jevgenijs Galickis, Jānis Mangovskis, Gailis Gailītis tālēkšanā, Ilmārs Augriezis soļošanā, Juris Grotnis arī soļošanā, Valērijs Jegorovs soļošanā, Gunārs Rūbenis soļošanā, Dārts Vaiduša sprints, Tamāra Tarasova šķēbamešana, Marta Adamsone arī šķēbamešana, Skairīte Zerniece, Leonīda Īriste, Helena Ringa Medvesteri, Vināra Rozāna Medvesteri, Andrej Juferovs, tālēkšanā, Albert